tēriņš, minimum valt, ja minā līvli. Tēriņš, minimum baiba, ja minā līvli. Ja baiba tempa medden, med skolnikā, ja kalpātī. Mēs esam Kolkā, un Kolka laikam ir vienīgā vieta Latvijā, kur pie pagasta pārvaldes plīvo Oļas valda siņi, jeb zaļbalda zilais lībiešu karogs. Taču vai Kolka arī lībiešu valodā ir Kolka? Nē, jo, lai gan Kolkas nosaukums ir cēlies no lībiešu valodas, lībiski Kolku sauc Kolka. Un tāpat savi nosaukumi ir visiem lībiešu krastiem, Līvadranda ciemiem. Kārlis Stalte, lībiešu dzejnieks, savulaik sarakstījis šādu dzejoli. Līvad kilāt. Tuldsat ielda mitmiš kilīš, ielābad vēl randalist, kuldset siz, kus ielābad randalist. Lūžas, pizās, īra kilās, ūds kilās, ja sīkragal, īrael, koštragal, pitragal, ja sēnagal, vaidal, kolkas, mustā nummal, ielābad karandalist. Kuldset siz, ielābad karandalist. Un latviski tas skanētu apmēram šādi. Lībiešu ciemi. Vai tu vēlies zināt, kādos ciemos jūrmalnieki mīt? Klausies tad, kur vēl jūrmalnieki mīt. Lūžņā, Lielirbē un Pizē, Jaunciemā un Sīkragā, Mazirbē un Košragā, Pitragā un Saunagā, Vaidē, Kolkā, Melnsilā, arī jūrmalnieki mīt. Klausies, tad jūrmalnieki mīt. Šodien mēs mācīsimies vietu nosaukumus lībiešu valodā un sāksim ar lībiešu krastu, kuru nosaukumu mēs jau zinām. Tā ir Līvadranda. Lībiešu krastā, jeb Līvadranda, ir šādi ciemi. Oviži, jeb Paķīkmo, Lūžņa, Pizā, Miķeļtornis, Īra, Lielirbe, Ūškilā, Jaunciems, Sīkrag, Sīkrags, Irē, Mazirbe, Koštrag, Košraks, Pitrag, Pitraks, Sēnag, Saunaks, Vaid, Baide, Kolka, Kolka, Mustānum, Melnsils, Jagipka. Ģipka. Tad, kad nodibinājās Latvijas valsts, tad lībiešu krastā dzīvoja nedaudz vairāk kā 1000 cilvēku. Tas ir tikpat daudz, cik mūsdienās dzīvo Mazsalacā. Arī lībiešu valoda toreiz netika uzskatīta par nekādu īpašu vērtību. Bija pat viens tāds brīdis, 30. gadu otrajā pusē, kad pašiem lībiešiem bija savā laikrakstā līvli, kurš bija lībiešu valodā, jāraksta ciema nosaukumi latviski. Nevarēja teikt Irē, kilā. Bija jāraksta Mazirbe, kilā, lībiešu valodā. Mazirbes ciems. Tāpat nevarēja rakstīt, piemēram, Koštrags, Koštragal, Košragā. Bija jāraksta Košrags ciems kilās, Košrag ciema ciemā. Pats fakts, ka lībiešu valoda lībiešu krastā ir redzama, ir ļoti nozīmīgs. Un ne tikai tāpēc, lai varbūt izceltu tā kaut kādu šīs te lībiešu krasta saudabību, bet parādītu arī to, ka te patiešām slēpjas kaut kāds dziļāks mantojums un arī pašiem lībiešiem tas ļauj labāk uzturēt savu identitāti, iegūt klāt pašapziņu, būt lepnākiem par to, ka viņi ir. Man arī, kā saka, lībiešu izpausmes cilvēkam ir ārkārtīgi būtiski. Tā kā tu teici, priekš šīs te savas sajūtas, lībiskās tādas identitātes sajūtas, ieraudzīt šos te nosaukums lībiešu valodā, tā kā Kolkas ragā viņi ir daži un kaut kur citur ciemos, ja? Man tas ir ļoti svarīgi, jo tas dod tādu pamatu tai manai lībiskai identitātei. – 2019. gada 9. martā, 9. atklāja Kolkā, lībiešu sajieta nāmu. Un tā ir tā vieta, kur Kolkā ir iespējams iepazīties ar lībiešu mantojumu. Te ir gan lībiešu tautas tērps, apskatāms dažādas atdzīves priekšmeti, un arī ļoti nozīmīga vieta ir tām lietām, kas saistītas ar jūru. Šī ir ļoti raksturīga tā saucamā villaine, ko sievas nēsāja. Ļoti raksturīga gan musturā, gan krāsā, ja, ko ziemā nēsāja lībietis. Ja, un tā man tāda
ļoti dārga piemiņa no mammas ir un no vecvecākiem un no Lielierbes, protams. Vai bet tev visa tava ģimene būtībā nāk no Lielierbes? Un lielāko daļu mūža tu principā esi pavadījis Rīgā, bet tu atgriezies kaut kā atpakaļ Lībiešu krastā. Kāda ir tā, teiksim, tava saikne vai kā tu izjūti Lībiešu krastu? Var sakot, jā, mana mammas ģimene nāk no Lielierbes, viņi bija lībieši, pilnīgi visa ģimene bija lībieši, un te ir man arī atmiņa no manas mammītes, tā ir villaine no Lielierbes, no manas mammas, un arī šī villaine tika izmantota tad, kad mamma dziedāja daudz gadus Līvlistā, jā, viņa bija kā Lībiešu ansamblis. Lībiešu ansamblis. Tu laikam esi tas cilvēks, kas Lībiešu krastā droši vien zina katru stūri un katru cilvēku, tīpaši varbūt ne tos, kas atbrauc pa vasarām šeit, bet kas šeit dzīvo visu gadu. Nu, es gandrīz uzdrošināšos teikt, ka jā, ka laikam gan pateicoties šiem te jau 14 gadiem, kopš es te dzīvoju, protams, arī tāds bērnības vasaras, bet tad jau tā bija citi intri. Es domāju, ka jā, kad es šos ciemus pārzinu ļoti labi, īpaši jau pamatiedzīvotājs, dzimtes vairāk vai mazāk, un arī varu tā teikt, ka jebkurā mājā man ir atvērtas durvis. Un ne jau tāpēc, ka tas kaut kas īpašs, bet tas darbs, ko es teicu, ko es esmu laimīga, ka es varēju šeit padarīt. Ja tieši lībiešu kultūra mantojuma saglabāšanās, veidojot šīs grāmatas par tiem lībiešu ciemiem. Ja. Un tā ir tā milzīgā bagātība, ja, kas ir gan mana bagātība, gan bagātība atdot šim krastam, ja, jo tas ir iemūžināts, paliekošs, mūžīgs. Es saprotu, ka tu arī Mazjūrā peldies katru dienu. Jā, nu cenšos, jā, nu cenšos, kā saka, lielākais rekords man bija 12. janvārs savulaik, jā. Pa labi ir Sūrmēr, Lieljūra, un pa kreisi ir Piškimēr, Mazjūra. Un aiz mums ir divas Kolgas bākas Jaunās salas un vecās drupas. Krasta bāka. Starp citu, ir ļoti interesanta karte. Ir arī dažas kartes, kurās patiešām šie te lībiskie nosaukumi jau tagad ir redzami. Re, kur šeit ir, piemēram, Sēnag, ja? Vaidai gan kāpēc nav lībiskā nosaukuma. Kolka ir apakšā Kolka, un Melncilam apakšā ir uzrakstīts Mustānum. Bet re, kur daudz vietas ir, kurām lībiskie nosaukumi būtu vajadzīgi. Un kuriem arī tie lībiskie nosaukumi visi ir bijuši, jo visus lūk šīs te Vigas, Kangari, viņiem visiem ir lībiskie nosaukumi. Jā, un kalniem un purviem. Jā, nu visiem ir. Jā. Lībiešu valodā savi nosaukumi ir ne tikai Dižjūrai, Sūrmēr un Mazjūrai, Piškimēr, bet arī Rīgai. Un Rīga lībiski ir Rīga un Latvijai Leķmo. Lībiešu krasts ir veidojies ļoti īpaši. Tad, kad paraugās uz to no kosmosa, no satelīta, tad var redzēt tādas kā garas svītras, kas iet paralēli jūrai. Tās ir senu kāpu paliekas. Pie jūras var redzēt, kad ir viena tāda lielāka kāpa, priekškāpa, aiz viņas atkal ir tāda kā bedra, tad atkal nāk kāpa, atkal bedra un izveidojās tāds viņveidīgs reliefs. Un tāpat arī šeit jūra, kas šeit skalojās pirms daudziem tūkstošiem gadu, pamazām atkāpjoties, atstāja šīs kāpas, kas vēlāk pārauga ar mežu, savukārt tās ieplakas starp kāpām pārpurvojās. Tā kā te var redzēt, tagad ir pavasaris, tās pārpurvojušās vietas ir pilnas ar ūdeni. Šeit, visā šajā Ziemeļkurzemes piekrastē, Lībiešu krastā, tās kāpes sauc par kangariem, un vigām abi vārdi nāk no lībiešu valodas. Kangars nozīmē tādu garu kalnu vai tādu izstieptu kalnu. No tā arī ir cēlies latviešu valodā Vidzemē pazīstamo Kangaru kalnu nosaukums, un tā ieplaka starp kalniem lībiešu valodā ir Vigā. Tas reliefs ir noteicis arī to, ka Lībiešu krastā ir daudz vieglāk pārvietoties gar jūru, bet nevis šķērsvirzienā. Tāpēc Lībiešu krasts ļoti ilgu laiku ir bijis nošķirts no pārējās pasaules, un šeit vedoši iekšā tikai daži ceļi no iekšzemes. Un galvenā satiksme, kas te ir bijusi, vienmēr ir bijusi caur jūru.
Lībiešu krasta ciemi savukārt ir izveidojušies tajās vietās, kur vējš ir kangarus, ir tās sanās kāpas, sākumā nopūtas plakanas, sapūtas iekšā vigās. Pēc tam gadsimtu gaitā cilvēki smagā darbā to visu ir vēl vairāk nolīdzinājuši, iekopuši laukus. Un tad ir izveidojusies tā vieta, kam lībiski pat ir speciāls nosaukums, tas ir kilā lagda, jeb ciema plakums. Tad, kad iebrauc ciemā, šķiet, ka viss ir ļoti plakans, bet pat mežā ir tās garās apmežotās kāpes. Šeit, tikko te iedur lāpstu zemē, te uzreiz nāk ārā smiltis. Tas ir tas, kas te ir apakšā. Tas ir vecais jūras krasts, tās ir kāpes. Un tāpēc te ir ļoti grūti kaut ko audzēt. Lai vispār kaut ko varētu audzēt, tā zeme ir jāmēslo. Un mēslojumam tas, ko te parasti izmantoja Lībiešu krastā, ir tā mudas, jeb jūras mēsli, ko no jūras savāc un tad nesa un kaisīja uz laukiem. Tu jau pats minēji pareizi, ka šeit augsme ir ārkārtīgi nabadzīga, jā, kāpas, un te izaudzēt neko tādu dienasčai maizē ļoti grūti, ļoti minimāli, un, protams, jūra blakām, tad visa galvenā iztika bija zivis, un tā kā man bērnībā bija tā iespēja dzīvot pie vecvecākiem, un es izbaudīju to, kā tas ir zivis, ja? Tātad tas bija zvejoja reņģes pavasara pusē, vasarā ne vairāk, bet galvenokārt butes zvejoja, sīgas, vimbas, zušus, lašus, atkal rudens pusē, atkal reņģes, salakas, un es visu to izbaudīju, cik tas ir lieliski, ka tu vari visu to savu ēdienkarti no dažādiem dzīvu ēdieniem veidot. Šī nošķirtība no iekšzemes un pavisam citādā dzīve nekā iekšzemē arī ļāva varbūt lībiešiem tik ilgi šajā krastā saglabāties, un tā atšķirība starp krastiemītniekiem un iekšzemes iedzīvotājiem ir redzama arī lībiešu valodā. Paši lībieši sevi ļoti bieži dēvēja par randalistu jūrmalniekiem vai kalāmiet zvejniekiem, savukārt latviešus, kas dzīvo iekšzemē, lībieši sauca par moņikā vai momiez zemniekiem. Un arī dēvēja par kalna ļaudīm. Jo Dundaga novads ir kalnā, pēc viņam kalna ļaudīm, jeb par arājiem vēl. Jā, tas arī bija viens. Jā. Un sauc tie arāji tur. Jā. Un, lai gan varbūt mūsdienās te ir visai maz cilvēku lībiešu krastā, tomēr arī šodien arī te vēl joprojām ķer zivis jūrā. Nedaudz, bet ķer. Tomēr ķer un ar tiem pašiem raksturīgajiem paņēmieniem, kā tas bija kādreiz. Jā, un arī kūpina. Tieši tāpat, kā darīja senos laikos daudzas paaudzes pirms mūsdienu lībiešiem. Tēriņš. Mēs esam pie Andra Pitragā, kas ir mūsu krastā vislabākais un zināmākais zivju kūpinātājs un pārmantojis šo brīnišķīgo metodi no vecākiem un vecvecākiem. Es savā bērnībā ļoti daudz ēdu kūpinātās butas, jo man vectēvs bija zvejnieks un manās mājās kūpināja. Un tagad tu arī esi Lībiešu krastā viens no mūsu labāk zināmajiem šiem te zivju kūpinātājiem. Es saprotu, ka tu arī šo amatu turpini. Kā tu to dari? Es daru nevairs tā kā kādreiz senos laikos. Es taisu drusiņ tās zivtiņas tā kā būtu vairāk uz karsto pusīt, bet man arī nav īsti karstās. Bet tad senos laikos, ja tās zivtiņas kūpināja kaut kā diennakti apmēram un pat vairāk, tad es šīs zivtiņas vasarā kūpināju stundas apmēram 12. Un tas ir tas vidusceļš. Jā, vidusceļš, jo es nevaru kūpināt tieši, lai būtu tas, kas man bija agrākā, viss, kā agrāk kūpināja, bet tas, kas šodien cilvēkiem visvairāk garšo, kas ir visvairāk pieprasītais. Jā, jo viņi īsti nezina, kas ir augstu kūpināta buta, tāpēc arī tā. Bet tas ir arī, tas ir ilgs process, lai to augstu nokūpināt, tur vajag 2-3 diennakts. Jā. Kas to šodien var izdarīt, jā. Izrādās Lībiešu krastā ir ne tikai mazas un dižas jūras, bet arī lielas upes. Šī ir Irbes upe, kas vēsturiski ir atdalījusi austrumu lībiešu ciemus no rietumu lībiešu ciemiem. Un lībiešu valodā šīs upes nosaukums ir Īra. Tāpat kā Lielirbes ciemam, no kura nāk Baibas senči.
Savulaik Lielirbas ciems bija lielākais ciems šajā krastā. Te bija apmēram 70 saimniecības, vairāk kā 300 iedzīvotāji dzīvoja. Un galvenais pats svarīgākais bija, ka šis bija vienīgais lībiešu ciems šajā krastā, kurā lībiešu iedzīvotāji bija vairāk nekā latviešu iedzīvotāji. Tie bija apmēram 60%. Bet, diemžēl, padomu laikos šajā te piekrastē, tieši šajā Lūžņa, Miķeļtornis Lielirbas pusē bija ļoti daudz militārās Krievu bāzes, un iedzīvotājiem bija no krasta jāizvācās. Un mans vecais tēvs bija spiests pārcelties no savām dzimtas mājām uz Kolku, un ciems pamazām iznīka. Un šodien ciemā vairs dzīvo tikai viens pastāvīgais iedzīvotājs, tas gan ir lībiešu dzimtas pēctecis, kas ir jaunākajos laikos atgriezies savas dzimtas mājās. Bet, upe ir mūžīga, upe tek, un es ceru, ka Lielirbas ciemā atgriezīsies arī iedzīvotāji. Un tāpat kā upe tek, es ceru, ka arī lībieši mūžīgi tecēs. Jā. Ko mēs šodien esam uzzinājuši? Mēs esam uzzinājuši, ka lībiešu valodā, lībiešu ciemiem ir savi nosaukumi. Un tie ir atšķirīgi lielākoties no latviešu valodas. Mēs esam arī iemācījušies tos, un tie ir Paķīkmo, Ovīši, Lūžņa, Pīzā, Miķeļtornis, Īra, Lielirbe, Ūškilā, Jaunciems, Sīkraks, Irē, Mazirbe, Koštrag, Košraks, Pitraks, Sēnag, Saunaks, Vaide, Kolka, Mustānum, Melnsils un Ģipka. Vēl mēs esam uzzinājuši, ka tas, lai šie vietvārdi lībiešu valodā būtu redzami, ir ļoti svarīgi. Ir tīpaši pirmiedzīvotājiem, kādi ir lībieši, jo tas palīdz stiprināt viņu pašapziņu un identitāti. Vēl mēs esam uzzinājuši, ka lībiešiem ir vairākas jūras. Veselas 2, Piškimēra, Mazjūra un Sūrmēra, Dižjūra. Un vēl mēs esam uzzinājuši, ka Rīga lībiešu valodā ir Rīga, bet Latvija Leķmo. Vēl mēs esam noskaidrojuši, ka lībiešu krasts ir veidojies daudzu tūkstošu gadu garumā, un Kangari un Vigas simtiem gadu ir sargājuši lībiešu pašu iekoptos ciemus. Mēs esam noskaidrojuši, ka lībiešu krasta ģeogrāfija ir noteikusi arī to, kā lībieši ir dzīvojuši Kurzemē. Izveidojušies ciemi ir gar jūras malu. Jā, viņi šeit ir pamatā ēduši zīvis, izmantojuši jūru saimniekošanā. Un vēl mēs esam uzzinājuši, ka Irbes upe atdala lībiešu austrumu ciemus no rietumu ciemiem. Taču par to, kādas ir austrumu un rietumu lībiešu atšķirības, lībiešu valodas dialektiem un to, kā valodā ienāk jauni vārdi, mēs runāsim jau nākamajā stundā. Un tagad man ir jāsaka tie nu baiba, tie nu valt, nemispēl, Amma Ilva un Tulbis Kördasoņi. Linkist niumaiga ilza nuza. Chicho